Mainām bildi. Šobrīd par gājputniem runāsim. Esam šorīt jau nevienreiz vien tam pievērsušies, gan par kāšiem virs Daugavas un virs Rīgas runājot. Ilze arī rādīja vairākus kadrus un arī mēs ar Reini runājam. Redzējām, bijām liecinieki tam ar Valtu Ernštreitu par gājputnu modināšanu. Lībiešu tradīciju runājām, bet šobrīd muzejiskas arī piesitiens dabas muzejā. Ilze esam aizsūtījuši. Labrīt! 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 Nu, manuprāt, nav nekā labāk vispirms par brīvdienām, kas tiek pavadīts kopā ar ģimeni. Protams, var doties ārā, bet ja laikapstākļi nelutina, kā varbūt būs arī šajā nedēļas nogalē, jo vietām sagaidīsim lietu, tad var arī ieplānot kaut ko izzinošu. Un noteikti var doties arī uz Latvijas Nacionālo dabas muzeju, lai uzzinātu kaut ko vairāk par gājputniem. Un arī šodien par paredzēto pasākumu mums vairāk pastāstīs Elīze. Labrīt! Sakiet, ir gaidāma šīta ģimenes diena, bet vai tie gaidītas kuplas ģimenes bērni visos vecumos? Un... Jā, galvenokārt tomēr mēs aicinām ģimenes ar bērniem, kas ir, nu, varētu teiksim, lasīšanas vecumā, jo tiek iedotas, vai pareizāk var iegādāties uzdevumu grāmatiņas, kurās tad arī varēs pildīt uzdevumus, gan patstāvīgi, gan kopā mums pedagogiem, un uzzināt daudz ko, gan vispār, kuri ir gājputni, gan kādas viņiem ir ligzdas, kā arī viņi izklausās. Tā kā iespējas ir lielas, tātad vecumposms būtu, nu, sagatavošanas grupiņas bērndārzā līdz kādiem 12 gadiem. Bet arī lielākiem bērniem būs ko darīt. Un vai aktivitātes tiek plānotas visas dienas garumā, un kas būs tas, ko bērni varēs uzzināt tā vairāk? Nu jā, tātad par uzzināšanu jūs bišķi pieminēju, tātad kas vispār ir gājputni, kur mēs viņus... kur apkārtnē mēs viņus varbūt ir bišķi pamanīsim. Tātad, jā, pasākums ir tātad no muzeja atvēršanas 11. Līdz 4. Dienā. Pēdējās grāmatiņas gan tiek izsniegts tikai līdz pusčetriem, bet lūgums gan tomēr ir nenākt visiem tieši uz 11. Jo parasti veidojas rindas. Tā kā, ja ir vēlme, var nākt ir vēlāk, jo parasti aizpildīšanas laiks ir līdz 2 stundām. Un tad, protams, vēl var staigāt pa pārējiem muzeju. Nu, bet ja tomēr laikapstākļi, slēpkakstākļi ļauj doties ārpus Rīgas un gribas doties ārpus Rīgas, vēl var paspēt arī uzņemt foto priekš konkursa Mans putns, jo iesniegšanas termiņš ir svētdiena. Un tātad konkursā var piedalīties 4 vecumgrupās – bērni, pusauģi, pieaugušie un seniori. Tā kā tā tur ir vēl visas iespējas. Tā kā paredzēts kaut kas, lai baudītu arī iekštelpa aktivitātes un arī, lai dotos ārā, bet ja nu kāds nepaspēja uz šīm te gājputnu dienām, varbūt kādi ir tie turpmākie plāni, jo ģimenes dienas notiek katra mēneša pēdējā nedēļas nogalē. Jā, nu tātad ģimenes dienas notiek tieši skolas periodā, tātad šī būs priekšpēdējā šajā sezonā, pēdējā būs tātad aprīļa pēdējā sestdienā, tur gan vairāk būs par to, ko dabā redzēt. Tieši uz vasaru nākot, nu, un pēc tam jaunajā gadā, nu, pareizāk jaunajā skolas gadā, septembrī, tad droši vien atkal strāksim tradicionāli ar sēnēm. Un varbūt tad noslēgumā nu, tie trīs iemesli, kādēļ būtu jāatnāk rītdien uz ģimenes dienu un šeit būtu? Nu, viens ir bērni var atnākt un apstīties tieši uz tātad īstajiem šiem te putniem, ja kā viņi tiešām izskatās, var... Varēs arī satikties tad arī citām ģimenēm, jā, nu, un arī, protams, uzzināt kaut ko jaunu.